Bet tagad gan mēs esam sazvanījuši mūsu kolēģi Ingu Spriņģi, jo šovakar ir raidījums viens pret viens aktuālā intervija, un viņas šī vakara viesis ir visai īpašs cilvēks, ja tā var teikt. Labrīt, Inga. Jā, noteikti. Labrīt, Inga bija devusies uz Tallinu, zinām, tikies ar prezidentu Ilvesu. Jā, tieši tā, mēs vakardien bijām aizbraukuši, jo es šo interviju lūdzu Ilveskungam jau pirms gada, manuprāt, ļoti gaidīju, bet kaut kā viņš tā kā interesi īpaši līdz šim neizrādīja, un tad nesen mēs uzzinājāmies Twitter, un viss notika ļoti ātri, un viņš piekrita interviju, un tad mēs vienkārši braucām pie viņa vakardien, nofilmējām interviju, un šovakar arī parādīsim. Būs spraigi un interesanti? Nu, pēc intervijas preci cilvēki, kas sēdē klāt visu laiku intervijas laikā, viņi intervijas laikā vienreiz pieliek kājās, bet viņi tomēr nepārtrauc interviju. Un pēc tam viņi sazinājās, nu, savā starpā sarunājās un teica, nu, ka tikos ar 7:00 vakarā, nu, labi, mēs uzrakstīsim jau paziņojumu, kāds ir mūsu viedoklis. Nu, skaidrojumu, ko prezidenta kungs izdomāja dažiem konkrētiem izteikumiem. Tā kā es neesmu pārpratums redzējuši, jo viens ir, ka tas esi klātienē un runātot cilvēku redzējuši, kā tas būs televizorā izskatīsies, bet es pati biju ļoti pārsteigta par to, kā tas viss notika, bet nu, pozitīvā nozīmē.